Sveiciens podkāstu Valmierīgas sarunas klausītāji. Turpinot diskusijas par fiziskām aktivitātēm, sportu un veselīgu dzīvesveidu, šodienas epizodes laikā pārnāsim jautājumus, kas saistīti ar motivāciju. Kas mūs motivē būt aktīviem, motivācijas kāpumiem un kritumiem un kas vispār ir motivācija? Lai šo tēmu apspriest, šodien ar mani ir Iveta Grunte Dinsberga, Valmieras sporta skolas direktora vietniece izglītības jomā un vieglatlētikas treneris ar 13 gadu treniņu pieredzi vieglatlētikā. Aktīvi pārstāv Valmieru un Valmieras novada Latvijas sporta veterānu savienības sporta skvēlēs, un šajā gadā palīdzēja mūsu novadam iegūt pirmo vietu kopvērtējumā pārspējot arī Rīgu. Aktīvi ikdienu, nereti pat pusdienu pārtraukumā spēja iekļaut fiziskās aktivitātes. Labrīt, Iveta! Labrīt! Un Gunts Jansons, Jūra Neikena Dikļa pamatskolas direktors, skolotājs un psiholoģiskās sagatavotības treneris. Pats saka, ka pozitīvi nopietnas cilvēks ar humoristisku skatu uz dzīvi. Ikdienā strādā ar jauniešiem, sporta komandām, kā arī profesionāliem sportistiem, lai palīdzētu tiem parādīt labāku sniegumu savā ikdienā. Labrīt, Gunti! Labrīt! Jā, tad pirms sākam šodienas sarunu, nedaudz datu par šo jomu. Eiropas komisijas veiktais 2022. Gada pētījums par fiziskām aktivitātēm Eiropas Savienībā uzrāda, ka 64% Latvijas iedzīvotāji ar sportu nodarbojas, lai uzlabotu savu veselību, kas ir diezgan loģiski. 31% latviešu šis ir veids, kā atpūsties vai relaksēties, bet 17% norāda, ka mērķis vai motivācija ir svaru kontrole. Toties iedzīvotāji, kuri ikdienā nepieko fiziskās aktivitātes, lielākoties norāda, ka tiem nav laika, un tie ir 42%, bet 24% no šiem cilvēkiem saka, ka viņiem nav motivācijas to darīt. Protams, atbildēs figurē arī tādu faktoru kā finansiālā rocība, kas, manuprāt, īsti nav arguments, jo diezgan daudz var izdarīt arī bez finansējuma. Tad arī veselības stāvokļa limitētās iespējas, trauma, risku un citi. Bet šie pamatojumi ir 4 līdz 19% iedzīvotāji. Toties Pasaules veselības organizācija norāda, ka svarīgākie faktori, kas veicina cilvēku iesaistību fiziskajās aktivitātēs, līdz ar to uzlabojot veselību, ir sociāli aktīva un iekļaujoša sabiedrība, informatīvas kampaņas un diskusijas, kas veicina šīs tēmas nozīmību un izpratni sabiedrībā, kā arī masu pasākumu organizēšanu un arī pieejama publiska vide, tātad sporta infrastruktūra, kas visiem pieejama. Manuprāt, viens no svarīgākajiem aspektiem, ko arī norāda Pasaules veselības organizācija, ir veselības aprūpes sistēma kopumā. Un šeit droši vien tāds globāls jautājums, cik bieži mēs no mūsu ģimenes ārstiem vai citiem ārstiem speciālistiem saņemam aicinājumus vai norādījumus būt fiziski aktīviem, kas visiem saprotams, ka tas ilgtermiņā novērš daudzas problēmas, kas mēdz nomākt mūsu veselību. Šķiet, ka liels problēmas sporta noriša un infrastruktūras piemībā Latvijā nav vērojamas, toties kopējā sabiedrības izpratne par fiziski aktīvu dzīvesveidu nepieciešamību tomēr pietrūkst. Iveta un Gunti, kas tad motivē jūs ikdienā būt fiziski aktīviem? Droši? Pirmām kārtām jau, manuprāt, sportistiem ir nedaudz vieglāk, jo te vairāk pirms tās motivācijas, manuprāt, varētu runāt arī par ieradumu spēku. Jo šajā gadījumā, tad, kad tu dodi sportot vai vienalga dejot autas dejas, vai ir suns un tu dodies garās stundu pastaigās, un tas tev kaut kā to ieradumu ieliek tavā ikdienas rutīnā, un kaut kādās tās sajūtas arī vai tās labsajūta, ko tu saņem no tām visām lietām, tas jau tev kaut kādā brīdī prasās. Un arī tad, ja, piemēram, ir bijuši sportisti, kas varbūt bišķi aiziet nost no tā aktīvā dzīvesveida, tad šajā gadījumā, manuprāt, viņiem atsākt ir daudz vienkāršāk nekā tiem cilvēkiem, varbūt, kas nav bijuši ļoti fiziski aktīvi bērnībā vai jauniešu gados vai studiju gados. Un, ja runājam par sevi, tad problēmas ar fizisko aktivitāti, manuprāt, man nav bijis. Tas, ko tu arī sauci par visādām lietām, ka nav laika, nav motivācijas, tas ir, man liekas, jebkuram cilvēkam, vienalga, viņš ir sportists vai ikdienas cilvēks vai mazs vai liels. Galvenais jau ir arī saprast, protams, kaut kādas lietas,
kā, nu, ko tu vēlies darīt savā dzīves konkrētajā posmā. Nu, ja runājam par sevi, tad diezgan ilgu laiku man tas prioritāte bija floorballs dažādos līmeņos spēlēt. Un šogad savukārt ir floorballs nomainīts uz tautas dejām, un līdz ar to tā aktivitāte joprojām paliek. Un, es domāju, ka tā pieejamība un atrašanās, kaut ko atrast priekš sevis, ir diezgan plaša. Nu, gan Valmierā, gan arī visā Latvijā. Līdz ar to tā motivācija man personīgi ir vairāk vienkārši tā sajūta, ka tu esi pasportojis un pēc tam tā ilgstošā labsajūta, kad ir izdarīts darbs un arī sajūtas ir ļoti foršas un miegs labāk nāk. Un, protams, arī kaut kādā brīdī vīriešiem pēc 30 ir izskats arī svarīgs pēkšņi palicies, ja, tikpat svarīgs kā sievietēm, lai gan varbūt viņi to tik aktīvi līdz tiem 30 nestāsta. Bet, nu, vēl viens, manuprāt, viens no motivācijām arī man ir, tas ir laiks ar ģimeni, ka tu pirmkārtām nevis sēdi pie ekrāniem vai mājās, bet kopā ar ģimeni aizēji pasteigāties, piedalies dažādos pasākumos vai skriešanas pasākumos vai ka vienkārši izēji pasteigā vai ritiņiem pabrauc. Līdz ar to, nu, jā, tas būtu, kas mani motivē. Iveta. Jā, Gunts, jo man liekas ļoti labi visu arī tā apstāsti, un man viņam jāpiekrīt ir tajā aspektā, kad sportistiem varbūt ir tas ieradums spēks izveidojies, jo es esmu tagad pabijusi gan sportista, gan arī tāda cilvēka vienkāršā statusā, un es saprotu, cik tas ir grūti patiesībā iet un kustēties un to motivāciju atrast. Bet tas ieradums spēks, tā kā Gunts teica, laikam ir tas, kas kaut kur tev visu laiku, nu labi, tu to mēnesi nepakusties, nu viņš kaut kur tev tā kā pagrauž, nu aizē, nu vajag, nu tā, un tu jau jūties labāk. Un otrs ir tas, to, ko tu, Rihard, teica, ka tā vida ļoti stimulē, jo ja tu esi tā kā viens pret traumu un neviens tev apkārt, nu tā kā, nē, nebrauksim, nē, neiesim, nē, nedarīsim, es gribu televizoru, es gribu dīvānu, tev jau vienam ir ļoti grūti. Un tas ir arī, kā Gunts teica, ģimene, draugi, atrast to savu vietiņu, to savu nišiņu, kas ir tas, kas tevi tā kā pavalk uz to darīšanu, jo vienam ir ļoti grūti, un tiešām ir grūti iet un trenēties. Viens ir, ka tev ir treneris un plāns, un tu ej katru dienu, sestdienā, svētdienās tev ir sacensības. Otrs ir ikdienā, ka tu strādā, ka tev ir tas darbs, un gribas vēl to paspēt, un tad vēl to izdarīt. Nu, nozaka tās, es nozogu 30 minūtes priekš sevis dienā no pusdienas laikas, mazliet ātrāk ēdu, lai varētu, nu, mazliet tā kā pakustēties un daudz maz labi justies. Nu tā, tā kā kaut kas katram ir jāatrod pašam priekš sevis vienalga, vai tas ir, ka tev stimulē, nezinu, es nopirkšu jaunas botas, un tas būs mans stimuls tagad iet un izstaigāt Valmieras takas, vai tas būs tas, kad, reku, mans draugs iet, klauvais, tev var pievienoties, pāris reizes aizē, un tad jau tu pats jūties pietiekami komfortabli. Nu, vai kaut kādu treneri, tas, protams, vienmēr ir ļoti labs iesākumā variants atrast treneri, kurš tevi tā kā mazliet pagrūdīs uz to pareizo virzienu. Nu, tā kā tā, katram ir jāatrod kaut kas pats priekš sevis. Šitien es gribētu piebilst arī, nu, kam arī vēl runāju, kad ļoti svarīgi arī ir tomēr tas, ko tu, Rihard, arī teica par tiem masu pasākumiem tādiem. Jo ļoti bieži ir situācijas, kad vienkārši cilvēks, nezinu, iet uz veikalu, kaut ko nopirkt, pēkšņi skatās, kāpēc te bloķēt ceļš. Pēkšņi aizskrien garām kaut kādu pāris simt cilvēku, un viņš skatās, tāks tur ir sportists, tur ir tievs, tur ir garš, tur ir plats, tur ir maziņš. Un tā mazā meitenīte arī tur kaut ko ņemās. Ok. Un tajā brīdī varbūt viņš pat nesaprot, kad neapzināt viņš tā, ok, varbūt es varētu pamēģināt. Nu, protams, ir arī nu, tas vairāk no ārējās tās motivācijas, par ko mēs noteikti vēlāk runāsim, bet arī tie sociālie tīkli, ka tur tās medaļas cilvēki dalās no vienas puses. Protams, ir daļa, kas to uzsver tā, nu, ko tu tur lielies aptveni to medaļu. Bet ir savukārt, man ir bijis arī situācija, kad es ieraugas tā, smuka medaļas arī būt forši. Nu, tas tā kā tāds maz tāds bonusiņš tam visam tam stāstam un savukārt saviem bērniem, kas parāda arī, nu, tas pats piemērs par Valmieras pusmaratonu. Šogad bija zaļais maratons, jā, pareizi es runāju. Vai zaļais pusmaratons. Zaļais pusmaratons, jā. Un arī mēs pagājuši, kad tur sākām, to katrs skrēja tā kā savu disciplīnu, bērni savu, sieva savu, es noskrēju arī pat pusmaratonu.
tad šogad mēs vienkārši paņēmām kaut to īsāko distanci, bet mēs visi bijām kopā un mēs sanācām un noskrējām. Nu. Un tajā pašā brīdī bērniem ir vismaz kaut kādu pusgadu, viņš tur piekārt tā medaļa ir. Viņš atceries, kā mēs skrējām, atceries, un tajā brīdī viņi jau arī sāk jau domāt uz priekšu, ka varbūt vēl kaut ko varētu tā kā papildus izdarīt. Un līdz ar to tie pasākumi arī, ko organizē gan no pilsētas, gan novadi, un kur jo, nu, tā masveidība, nu, tautas sporta saucamais, ja, tam ir diezgan liels arī, kā saka, pluss tam, lai cilvēki tiešām vai nu sāktu kustētos, vai aizdomātu par to, vai nu varbūt pavilktu, hei, man, es gribu piedalīties tajā, bet es negribu viens, nāks ar mani, nu labi. Aiziešu ar tevi tur arī. Nu, ir tādas arī, kuras izvilk ārā, un tad beigās varbūt tas, beigās tas kur izvilk, tas jā, ir vēl aktīvāks teikt, nekā tas, kurš tas pirmais, kurš nevar apstādināt. Jā. Nu, jā, jā, nu ir, kas saslims ar tām ar visiem stirnu bukiem un fiskultūrēm un citām lietām. Līdz ar to tik uz priekšu, jā, tiem arī pasākumies. Arī tas ir patiesībā interesants fakts, ka tie cilvēki, lūk, kas nav sportojuši tā kā iepriekš, ja viņi to sāk darīt kaut kādos, nezinu, 30 plus, 40 plus gados, viņi izjūt to garšu, to kaifu, kas tajā sportā ir, viņi izjūt to azartu, un tad viņi īstenībā patiesībā aiziet nu, tādā diezgan lielā azartā un pavalk visu ģimeni un pavalk visu, nezinu, kaimiņus un tā tālāk, tā kā... Nu, man pašam ir draugu un pazina no kā piemēra, kuri arī nu, līdz aptuveni 30 gadiem neko. Sports tur tik, cik bija skolas laikā. Un tad pēkšņi atrod izturības sportu, pieņemsim X, triatlons, riteņbraukšana. Un tad jau sāk likties, ka viņš jau ir sajūtis to garšu tādu un mēģina sasniegt tādas rezultātas, kā nu, tāds profesionāls sportists, ka viņam bez mazai viss brīvais laiks arī aiziet uz attiecīgu riteņu vai ūdeņos vai tā tālāk. Nu, kad sajūt to garšu, ko nekad nav jūtis un tieši, jā, tā, tieši tā. Un jau nu, aiziet tādā pusprofesionāla sportista līmenī. Jā. Tas jau, zin kā, tā kā labi negribētu teikt kā bērniem, bet kā jebkuram cilvēkam, kad tu pēkšņi tajos 40 gados atšaknies, bāc, foršs feelings, foršs sajūta vispārreiz, wow, vai. Nu, te ir tava otra bīstamība, ka tu tik ļoti aizraujies, tik ļoti centies atgūt to, ko tu esi nokavējis, ka tu, nu, kad ir visādi, protams, arī piemēri par to, ka tu pārāk, nu, kā jebkurā gadījumā, ja tas, kas tiek pārspīlēts, vienalga nedarīšana vai darīšana, tas viss var, nevar, nu, kā saka, var novest ne pie tām labākajām sekām, bet tajā pašā brīdī tā step by step, soli pa solim ejot uz priekšu, protams, tik uz priekšu. Jā, piekrīt. Man jautājums jums, nu, mēs runājam ar nu, diezgan daudz par tiem aktīvajiem cilvēkiem. Nu, jūsu paziņu, draugu, zinām cilvēku lokā, tie, kuri nu, nodarbojas ar tautas sportu, nu, jeb veselības sportu, nu, kas ir tā viņa motivācija? Vai tā tiešām ir veselība, vai tas ir tas izskats, vai tas ir nu, tiešām laba laika pavadīšana, vai tā ir komuna, vai tas ir viss kopums? Vai ir kaut kas izteikts, ko jūs esat novērojuši? Nu, jā. Es gribētu, es jau tā kā skolotāju saku, gribētu pirmais pievērsties. Kāds pārsteigums? What? Jā, gribētu bišu vairāk, nu, tai teoriju. Mana kolēģa Lindlīts, kas strādā Kocēnu sporta skolā, viņa uztaisīja ļoti skaistu pētījumu, maģistrāru pētījumu par motivāciju. Un tur bija jā, ļoti forši sadalījās, kad cilvēkiem ir iekšējā motivācija, ir ārējā motivācija un ir amotivācija. Nu, iekšējā motivācija ir tas, kas, kā man jaunieši saka, nāk no iekšām, no mums pašiem. Jā, un tur vairāk ir tas, kad cilvēku motivē tas, kad viņš grib pierādīt citiem, ka viņš var, nu, ka viņš var noskriet pusmaratonu, no sākuma varbūt 5 km, pēc tam pusmaratonu. Ir cilvēki, kas grib pierādīt, ka viņš var noskriet maratonu, ir cilvēki, kas grib pierādīt, ka viņš var atnākt no Rīgas līdz Sīmiņu baznīcē. Un kaut kā tādas lietas ir, protams, kur motivē tās emocijas. Tas vairāk varbūt būtu attiecināms uz šo komandu sportiem, uz tādu masveidību. Tiešām, kad nu, tie, kas ir skrējuši vai vienalga lielā tādā skrējienā, nu, tas ir savādāk, kad tu atnāc un tev jau tāds... Tas ir savādāk nekā skriet vienam ārā. Protams, arī savu brīnišķīgā sajūta ir tad, kad tu izeji agri no rīta un izskrien pa takām un viens pats. Bet tad, kad tu saji kopā, nu, tas ir kaut kāds tas, kas aizrauj visas tās lietas, šīs emocijas. Un, nu, savukārt, protams, ārējā motivācija, tas ir vairāk tas, ko tu minēji, Richard, ir šīs izskats, būt formā, ja, un šī socializēšanās, un, savukārt, trešais bija šī atlīdzība, ko es minēju par tām medaļām, kas vairāk, varbūt, ir izteikts, ir
bērniem, es teiktu, šajā gadījumā varbūt līdz tiem kaut kādiem 12 gadiem, kamēr viņi retāks varbūt, kurš aizdomājas iekšēji, kāpēc viņš to dara, vairāk viņš dara, kad kaut kas forši notiksies un būs kompānija un būs arī kāda medaļa un tā tālāk. Un līdz ar to par tām motivācijām vairāk vai mazāk es teiktu, ka šīs ir tās motivācijas. Protams, mēs tur varam diskutēt, kas ir kas, kas ir nav, nu kā nav. Jo ir cilvēki, kas saprot, tā kā to arī minēja tajos procentiņos, kad kam vajag tur varbūt gribas paregulēt to svaru, citam varbūt ir kaut kāds viņš saprot, ka vajag aktīvāku dzīvesveidu, jo šobrīd nu īsti nav labi tas, ko viņš dara un savukārt citiem ir, kas motivē tiešām draugi, paziņas, kaut kāda komūna, jeb nu vienam tas ir varbūt kaut kāds, es pieņemu, kaut kāds lokālais bariņš, ko viņi savāca aiziet uzspēlēt basketbolu. Prieks arī par senioriem, kas savukārt ir šie senioru klubi, kas aicina gan uz visādām nūjošanas pasākumiem un tādām lietām. Līdz ar to tā motivācija lielākajai daļai, es teiktu, kad ir gan iekšēji, gan ārēji. Nu, tas ieteikums būtu vairāk attīstīt šo iekšējo motivāciju. Jo man patīk tas piemērs, ko es ļoti bieži saku arī nu, sportistiem, kad tikko arī bija iespēja strādāt ar Rujienu skolēm pašpārvaldi. Un tur bija tas stāsts, es viņiem saku, hei, nu, kurš no jums būtu gatavs tad nākt no Rujienas pie manas uz Valmieri, es jums katram 1000 eiro iedošu. Nu, tur lielākā daļa pacēla roku. Es saku, man nav svarīgs laiks, galvenais, jūs atnākt līdz manim, es jums gadam 1000 eiro. Es saku, nu redzi, tā ārējā motivācija, tā kā atalgojums vai kaut kā samaksa, tas ir ļoti nu, tā, kā knipis un cilvēks ir gatavs darīt, ja ir ļoti spēcīga šajā motivācija. Un tajā pašā gadījumā es saku, nu ok, jūs tur nākat, esat tur, kas mums tur sanāk pa ceļam no Rencēna, ja sanāk pa ceļam no Rujienas. Un jūs esat pie Rencēniem un es zonu, atvaino, man tā naudiņa aizgāja kaut kur citur, es tev nevaru, bet nu, tu jau var iet atpakaļ, bet var atnākt līdz Valmē, kā tu gribi. Un es viņam prasu, kā tu justos. Nu, viņš, protams, atbild uz to, ka nu, lielākā daļa būtu dusmīga, tur būtu ļoti nu, tā kā un Guntis būtu daudz melno sarakstā, kad par tādiem solījumu neizpildīšanu tas viss notiekās. Līdz ar to ārējo motivāciju ir tas, ka viņu ļoti viegli var iedot un viņu ļoti viegli var pazaudēt. Bet šajā gadījumā, pazaudēšanas gadījumā, ir ļoti liela emocionāla bedre. Un, nu, nedod Dievs, ka kādam ir tik dziļa, ka viņam kaut kāda jau emocionāla trauma un viņš vispār skatās uz sportu, kā uz kaut kādām lietām, kā saka, kā uz kaut kādu tabū vai uz kādu ļaunumu pat, kā piemērs varētu būt krosa skrējieni 90. Gados skolās, ja, ka tur bija jānoskrien vienkārši pa katru cenu vienalga, vai tu atstāji kaut ko stūra izvemjoties vai to pēc tam tur kaut kas slikti ir ar kājām, rokām un visam pāriem līdz ar to. Šajā gadījumā tas būtu jāņem vērā un ļoti svarīgi saprast par to iekšējo motivāciju pašam parunāt ar sevi. Nu, protams, bērniem vairāk tas varētu būt ar vecākiem, ar, varbūt ar kādu vecmamu, vectētiņu. Nu, kāpēc tu kusties, kāpēc tu dari skaidro šo lietu? Jo, jā, es ievedu tulīdošu vārdu viskārtībā. Tad bija ļoti labs piemērs Covid laikā šo pārtulkoto tādā motivācijas skalu, ko mana kolēģa Linda līdz arī izdarījies iedevu sportistiem. Un lielākajai daļai, protams, tad, kad visi bija tā kā mēs bijām ierobežoti, viss ļoti kritās, nu tie rādītāji kā tādi un motivācijas. Un vienai meitenei, neminējuši kurā sporta veidā, viņai bija divām meitenēm, bet nu labi, vienai meitenei bija ļoti augsts šis iekšējais motivācija, un kas ir ļoti būtiski. Un es tam vecākam prasīju, jo tas vecums bija kaut kādi, ja nemaldos, 12-13 gadi, kas ir nu nevienmēr, nu diezgan neraksturīgi tam vecumam, vairāk tur vai nu vienādi vai nedaudz kaut kas ir augstāk lejā, un viņš teica, mēs runājam. Mēs ļoti daudz runājam, stāstam, kāpēc. Kāpēc es eju, kāpēc es daru, kāpēc skrienam, un tas nav tikai, nu, kāpēc vispārīgi, bet kāpēc pa kaut kādām lietām. Kad ir ļoti svarīgi ne tikai bērniem, bet jauniešiem skaidrot lietas. Kāpēc mēs to darām šajā gadījumā, protams, mēs runājam par fizisko aktivitāti, bet tas attiecās pilnīgi uz jebkurām citām lietām, kad izskaidrojot, viņš saprot, ok, labi, tātad, ja es to darīšu, tas būs tas. Nu, un, jo šie argumenti, kad, piemēram, tev ir jādara, jo tev ir jādara, un tas bērns tā kā skatās,
kāpēc neviens man neizskaidro, kāpēc. Un tajā, tajā tikai, nu, tad jau vairs atliek tikai šis burkāna princips, ja? Ja tu iesi, es tev tur samaksāšu, es tev tur iedošu to, tu varēsi dabūt multinu, tu varēsi dabūt papildus ekrānu laiku un tā tālāk. Bet šajā gadījumā, ja skaidrojot, viņam tiek būvēta šī iekšējā motivācija, kas ir daudz noturīgāka, tad, kad ir traumas, tad, kad ir kaut kādas citas lietas notiekās, un tas, tas garantē to, ka tas sportists vai tas cilvēks atgriežas pie šīm fiziskām aktivitātēm. Un tas, tad, tas ieteikums jābūtu attīstīt bērnos jauniešo šo iekšējo motivāciju ar sarunām, ar skaidrojumu par katru lietu. Sporta treneriem tas ir tas, ka tu skaidro to katru vingrājumu, kāpēc tu to dari. Nevis tu dari tāpēc, ka treneris jau zina viss kārtībā, bet izskaidro. Tas ir domāts tam muskulītim, tas domāts tai kustībai, tas. Un tajā momentā šī iekšējā motivācija ļoti labi, kā saka, attīstās. Un tajā momentā, tad, kad sportistam vai cilvēkam ir iekšējā motivācija pamatā, tad viņš ir ļoti labi viegli attīstīt šo ieradumu fiziskai aktivitātei. Bet, kas ir svarīgi, protams, ir jāatcerās, ka ir jābūt gan iekšējai, gan ārējai motivācijai, tad, jo saliekot šo kopā, tad būs vēl labāk šie rezultāti, sajūtas un sasniegumi, vai vienkārši ilgstošāka tā fiziskā aktivitāte kā tāda. Bišu pa garu, ne? Ja, nē, bija ļoti interesanti. bija ļoti labi. Tad attiecībā uz manu paziņu loku es tā aizdomājos par tiem cilvēkiem, kāda ir tā viņa motivācija. Nu, man redz, daudz ir bijušie vai ar sportu saistītie cilvēki, kuriem joprojām ir tas iekšējais vēlniņš, kurš viņus dīda. Tad viņi to dara vairāk, šobrīd jau ne profesionāli, bet vairāk tīri veselības dēļ un tās sajūtas dēļ, ka tu jūties labi, ka tu jūties par sevi lepns, ka tu esi kaut ko priekš sevis izdarījis. Tu vari aiziet uz spa salonu, tu vari aiziet noskriet 5 kilometrus, tu arī, nezinu, aiziet pie friziera, bet kaut kas, kas tev tā kā liek justies labi, un ja tu to atrodi tajā sportā, to sajūtu, tad man liekas, ka nekāda vairāk lielāka motivācija jau tev arī nav. Tas tā kā Gunts saka, ja tu priekš sevis saproti, ka tas ir labi, kad es tev liek justies labi, tad tu droši vien to arī darīsi. Un, nu jā, un tiem cilvēkiem, kas varbūt nav tie sportisti bijuši, viņiem varbūt tas sākums ir mazliet grūtāks, jo viņi vairāk ielec tādā, nu tā kā varbūt viņi grib uzreiz ātri daudz un tos rezultātus, un ja tas nav vai nu uzreiz, vai nu tad tas demotivē, vai arī nu tā kā viņi pārķer varbūt tās. Tas ir par to janvārī, nu kad decembrī. Jā, kad zālīte ir pilna, jā. Decembris ir labais variants. Aprīlī, kad ierodās fitness zālē un prasa, ka līdz bikīnī sezonai grib būt gatavs, tad ir grūti. Jā, un tā kā tajā, tas ir svarīgi, tas sākums ir svarīgs, nu lai tas cilvēks nu neapdedzinās tajā savā pirmajā mēģinājumā, kad viņš ir izkāps no komforta zonas. Jo kas tev dod to savu iekšējo pašapziņu un motivāciju ir tas, ka tu izdari kaut ko, kur tu nejūties komfortabli, tu izkāp no savas komforta zonas, jo, piemēram, ja tu turpini darīt lietas, ko tu māki darīt ļoti labi, tu jau neattīsties, tu neprogresē, tu sevi nepagrūti, tev ir jāiet un jādara tās lietas, kur tu jūties slikti, kur tu jūties tā kā bērns, kur tā kā varbūt muļķīgi dažreiz, nu, ieejot pirmo reizi zālītē un tev tur ir... Un tu nesaproti, kam tas trenažieris ir domāts vai tā tālāk, tu jūties slikti, nu tad... Un priekšā divi kača, kad jā, muskuļiem tur rāda, jalso, un tev iedod. Atlētiskas, un tu atnāc ar tām savām formām, tā... Jā, tieši okay. Tā. Tad jā, tad ļoti svarīgs ir tas sākums, nu tā kā iet tur, kur tu jūties ērti, vai paņem to treneru, vai paņem to draugu, vai vienalga kaut kādu to cilvēku, kas tev palīdzēs. Nu, lai tu tā kā mazliet drošāk, mazliet tev ir tas atbalsta punkts, ka tu vari to sākt. Un ja tu to sāksi un vismaz izturēsi tās 4 līdz 8 nedēļas, nu, tad jau tev tā nervu sistēma dos tos impulsus, ka tas ir forši un tu to darīsi. Nu, tā. Jā, taisnība jums abiem. Un tas, ko man gribas pateikt vai piebilst pie Gunta teiktā par to skaidrojušo darbu no vecāku puses, manuprāt, tas ir tiešām ļoti svarīgi un vērtīgi un tas, nu, tādu gan komunikāciju ģimenes locekļu vidū, gan tiešām šis skaidrošais darbs tam bērnam, lai viņam iesaižās tas, ka tas sports aktīvs dzīvesveids ir ilgtermiņa ieguldījums, kas nesīs augļus, bet lai šis kvalitīvi strādāt, manuprāt, nu, tad šeit atkal jāstādā pie kopējās sabiedrības izpratnes. Manuprāt, ir gana daudz cilvēku, kas nu, nespēja izskaidrot.
viņš it kā zina, ka sports fiziskās aktivitātes ir labas, bet lai viņš paskaidrotu bērnam, draugam, radiniekam, kāpēc, kas notiek, vai kas precīzāk nenotiek, nenodarbojoties fiziskām aktivitātēm, viņš īsti nevar. Līdz ar to tas jau ir tas kopīgais darbs veicināt šo te kopīgo sabiedrības izpratni. Nu, tas, ko teici par tiem bērniem, tas ir skaidrs. Mums ir sports skola, mums ir skolotāji, mums ir vecāki. Bet nu, arī tas, ko minēja Iveta, kad ir cilvēki, kad tie, kas arī atsāk 30, 40, 50 gados, kaut vai 60 gados iet nojošanā, ka ir ļoti būtiski, man vismaz tāds subjektīvais iedoklis liekas, ka treneri mūsu arī attīstās un pilnveidojās un nebaidīties tiem pieaugušajiem, kas ir varbūt tiešām ārpus šīs aktivitāšu zonas un jebkurā vecumā nāk un grib kaut ko darīti, būt kā pirmo reizi skolā. Nu, tā kā, kad tu ej, tu jautā un savukārt treneriem to drošadību skaidrot, kad, hei, ok, tad pirmajā dienā tu jūtīsies rītīgi, nu, tev sāpēs, tur tie muskulīši vispārreiz. Neuzburt arī kaut kāds viltu sainas. Viltu sainas izskaidrot, ka tas ir ok, ka tas ir ok, tātad mēs iesim to izskaidrot. Līdz ar to arī pieaugušais, kurš atnāk tur 50 gados, nezinu, nūjot vai uz zālīti vai vienkārši paskriet vai ko, ka ir forši, ka viņam ir tas draugs, mentors, nebaidīties viņam kādam piezvanīt un uzprasīt, ko tai, nu, jaunākam puisim, meitenei, nu, 20, 30 gadi, tas nekas, ka viņš tur 20 gadi jaunāks ir pa tevi, bet kurš saprot, kurš tev mierīgi var izskaidrot, tad iesim tas, un tad, kad tev ir šī skaidrība, arī pieaugušam cilvēkam ļoti svarīgi saprast, kas viņu gaida, kā tas notiek, kādi iegumi, kādi mīnusi, ko mēs kā darīsim, un tad šo plānu saprasti, un tajā momentā tad jau ir vieglāk, nu, kā saka, iet to soli pa solim, lai sasniegtu to mērķi, ka viņš ir aktīvs, ka viņš kaut ko dara. Tas ir tas Jā, arī svarīgi. Un vēl ir arī tas, ka cilvēkiem varbūt liekas fiziskā aktivitāte, nu tas uzreiz liekas tā 100 presītes, 5 km. Tā nebūtu nav. Fiziskā aktivitāte ir arī tas, ka tu, piemēram, strādājot pie datorgalda, piecelies kājās, aizeji uz kopētāju pēc lapas uz blakus kabinetu, nevis uz savu kabinetu. Un jāsaprot, ir tas, es arī esmu strādājis savā nu, teiksim, tā darba un treniņu laikā ar dažādiem vecumposmiem. Un bija interesanti, Amerikā, kad es studēju, mums bija fizioloģijas departamentā, es piedalījos vienā pētījumā ar cilvēkiem, 60 plus gadi, fiziska aktivitāte bija tātad grupa, kur nedarīja neko to mēnesi, bija grupa, kur darīja tikai spēka treniņus, bija grupa, kur darīja kardio un spēka treniņus. Protams, tie rezultāti runāja paši par sevi, bet tiem cilvēkiem 60 gados, kurš nekad neko nav darījis, viņi atnāk un viņi tā aizkāja presi, un viņš no sākuma no tā paniska baidās, bet viņš saprot, ka viņš to var izdarīt. Un ir ļoti daudz lietas, tas, ka tev, teiksim, sāp muguri, sāp cels, tas nenozīmē, ka tev sāp arī rokas, tu var kustēties ar rokām, ir arī roku trenažieri. Nu, tā kā tas, ka tev ir jāatrod tā lietiņa pašam priekš sevis, jo tu esi maskustīgāks, jo tev arī emocionāli tā kā mazliet sašļūts un paliec tāds, nu, tā kā bišiņ. Ir cevišķi tagad rudenī ļoti svarīgi, nu, mēs jau no rīta, jā, smējāmies to depresiju bišītiņ, nu, tā kā apmānīt un izdarīt kaut ko priekš sevis. Un tu var sākt ar mazumiņu, tu var sākt ar trijiem pietupieniem dienā. Sāc šodien, uztais mājās šodien trīs pietupienus, rīt uztais četrus. Pēc 10 dienām tev jau būs ogogo, un tas jau tev būs tāds ieradums, ka tu kusties, un tad tu meklēsi, varbūt es varu arī presīt pielikt klāt. Sāc vingrot mājās, ja tev mājā paliek pa šauru, dodies uz zālīti, ja tev vienam slinkums, paņem līdzi savu draugu, vīru, meitu, vienalga. Un tā tālāk sāc ar mazumiņu, un neliec sev to mērķu pārāk traku, nenobaidu pats sevi. Nu tā. Un otrs par bērniem es gribēju pateikt patiesībā. Bērni īstenībā piedzimst ļoti fiziski aktīvi, tie esam mēs, kas viņus padaram neaktīvus. Jo viņš ir kustīgs, viņš ir, nu, viens gads, pusotrs gads, ka viņš sāk staigāt, nu, tad vecākiem ir tāda fiziskā aktivitāte, ka maz neliekās. Un tad ar gadiem mēs viņiem, tā kā skolā viņš nedrīkst, teiksim, skraidīt, tur viņš nedrīkst, laukumiņu arī nekāp nedar, tu sasitīsies. Ko kādā brīdī mēs viņu paši tajā rāmī ieliekam, un pēc tam ņemam ārā, jo bērni jau īstenībā ļoti kustīgi, un viņi ir, citreiz ir tā, ka bērni motivē vecāku sākt kustēties nevis otrādi. Vecāks aizved bērnu uz treniņu, un pēc tam bērns pavalk to vecāku līdz uz vēl kaut ko. Nu tā.
par tiem soļu pa soļiem. Tas ir tas no tās iekšējās motivācijas, jā. Kad es atceros pats, kad agrāk, nu, teiksim, ejam uzskriet tur kaut kāds 15, nu, skolā tur jāskrien 2-3 km, okay, es zināju, ka es varu noskriet tur tās 15 minūtes. Pēkšņi tur kaut kādā brīdī tur jāskrien jau vairāk, okay, un es atceros to uzdevumu, viena treneris man saka, tavs uzdevums ir aiziet skriet stundu. Es biju ļoti aktīvs, nu, visu to skolas laiku un tā tālāk, un es stāvu tajā stadionā un domāju, pagas stop, vai es varu vispār stundu skriet bez apstājies? A, ko es darīšu tajā stundā? Stunda, tas ir daudz. Un tu sāc baigi daudz domāt, nu, cik svarīgi ir tas, ko teica arī Iveta, to, ko apzināties soli pa solim, kad ko tu vari. Nu, tas ir, piemēram, tu no sākuma noskrien vienu aplī, 400, nu, piemēram, daliņos, ja? Vienu aplīti noskrien. Tu tā paskries, ok, es tā kā pašanalīzi uztais, es to varu. Nākamreiz noskrien pusotru aplīti vai divus aplīšu vai noeju vienkārši. Tas nav tik svarīgi. Un soli pa solim, un tajā momentā, nu, tā kā tas, ko tu arī teici, ļoti forši par to komfortzonu, kad iet ārpusē un tā kā tādu, nu, ar ķeksīšiem, es to varu izdarīt, es jūtos labi. Ja es izdaru bišku vairāk, es arī jūtos labi. Yeah. Un tā tālāk, jo liela daļa ir, nu, arī tas, ko noteikti visu kaut kur runā arī šie speciālisti, kad tāks, man vajag noņemēt svaru, rītiešu, aiziet 5 km, noskriem 5 km, tik slikta sajūta visu nedēļu, galva reibst, vēders vispārreiz. Locītavs sāp. Skriešana ir slikta. Jā. Un tas secinājums, tā kā, tas nav slikti, tas, ka tu vienkārši nekustējies un pēkšķi mēģināji skriet tur baigo distanci, soli pa solīti mazam, un tajā brīdī nostiprinās tā pašapziņa, ka tu vari. Šitos varu, liekam klāt, šitos varu. Un tas iedrošina. Tas iedrošina pašu cilvēku iekšēji turpināt, kad es varu, kas notiekās. Nu, par to piemēru arī par šiem senioriem, kad liekās, ka, nu, ko, nu, es vairs nevaru, bet tā kā viņš izdara, viņam izskaidro, viņš, ka ir tā kā blakus trenerītis, kas varbūt viņu iedrošina vai pasaka, kā pareizi to izdarīt. Viņš tā, es laikam varu tomēr kaut ko, es biju domājis, ka es nevaru. Un tas mudina kaut turpināt iet un darīties, un tas ir tas foršais. Un par tiem bērniem, jā, nu, es esmu viens no... Nu, mēs esam klasiski, mēs vecāki atnākam mājās, bērns tur tā kā riktīgi trako. Pirinās, jā. Mierā, tā kā jāiet ir gulēti. Mums jau gribas to mieru. Jā. Būsim godīgi. Protams. Pieaugušiem gribas mieru, un tad bērns savukārt skrien apkārt, un, nu, tad ir jāatrod, nezinu, ap māju. Vai, nu, vienalga, jā, daudz dzīvokļu māju arī var apskriet 5 sapļus vienu pusi, 5 sapļus otru pusi. Jādzīvo stadionu tūmā. Īstenībā vienkārši izeja ar viņu ārā, tu var sēdēt soliņu, viņš pats atradīs, ko darīt. Nu, tā kā es garlaicīgs bērniem jādod garlaikoties ir, jo tad, kad viņam paliek garlaicīgi, viņš tev pačīkstēs, bet pēc tā viņš izdomās tik ekskluzīvas aktivitātes, ka tev vienkārši paliek radoši, jā. Iedvesmos tevi tā, ka tu tur maz neliksies tieši tā. Bet atstāju viņu mājās viesistabā un izslēdz visus ekrānus. Un tu pēc tam pasies, ko viņš izdomās, nevienmēr būs tas foršais, bet viņš tiešām izdomās, jā, tas ir tas labais. Tā ir. Bet mēs runājam, nu, tagad jau par tādiem cilvēkiem, kas vēlams ir uzsākuši vai aktīvi un nodarbojās ar regulārām fiziskām aktivitātēm, bet kā jau iepriekš minēju, nu, šie pētījumi parāda, ka lielākā daļa to cilvēku, kuri nav fiziski aktīvi ikdienā un nesporto un tā tālāk, nu, kad 42% norāda, ka nav laika. Nu, vai jūs piekrītat tam, kad tiešām nedēļas griezumā, nu, ierasts cilvēks nevar atrast 2-3 reizes nedēļā kaut stundu 40 minūtēm. Tas ir, bet tas tiešām ir arguments? Nu, ja tu tajā brīdī, nu, protams, tu izdomās visādas arguments, bet patiesībā tas ir jautājums par prioritātēm, jo tev laiks ir, visiem laiks ir vienā dzīvē 24 stundas dienā un tur neko nevar izdarīt. Jautājums ir par prioritātēm, jo, piemēram, ir tā, ka tu tur dzīvo, teiksim, tajā savā bāvers ritenī un tev ir kaut kāds ritms, tu tur dzīvo un pēc kaut kas dzīvē tev notiek. Un tu saproti, ka tu vari atrast laiku. Nu, vai nu labs vai slikts, tas ir dažādi, bet tu vari atrast laiku. Un tāpēc es, piemēram, arī sāku, man pašai tas bija arguments ilgu laiku, kad man nav laika, jo es atnāku mājā, tā kā Gunda saka, tad tev ir bērni, tad tev ir vakariņas. No rīta sešos celties. Jā, mājas darbi. No rīta sešos nevar uzcelties. Tas arī ir svēta lieta. Jo miegs ir svarīgs. Miegs ir ļoti svarīgs, jā.
Nu, tad es atradu savu to robiņu, es atradu tās 20-30 minūtes pusdienas laikā, ko es tikai. Tas, protams, nav vērts un nav labākais variants. Man arī gribās lēnu un mierīgu treniņu, bet nu, tas ir šobrīd mans variants un es tikai viņu mēģinu. Nu, katram ir kaut kāds brīdis, nu, ko tu vari, ja tu paskaties, teiksim, ir tāda opcija telefonā, cik tu pavadi laiku, ekrāna laiku, nu, un cik no tā ir vienkārši, jā, un cik no tā ir liederīgi pavadīts laiks, ka tu, teiksim, atbildi kaut kādas e-pastas darbu vai kaut ko tādu, un cik no tā ir sociālie tīkli un tā tālāk. Nu, vienmēr var kādu, nevajag stundu sāc ar tām 5 minūtēm, aizēj mājā pie tā paša dīvāna, tur pastaipies tik daudz vingrojumu video, ieslēdz, paskaties. Nu, protams, ar galvu domājot par veselību vienmēr, bet ir grūti, mājās ir vingrot ļoti grūti. vajag kaut kādu. Jā, piekritīšu. Atkal, es pa teoriju bišu parunāšu. Jā. Bet tā būtība pirmām kārtām, kas ir neatstāt, tā tad, ok, nu, kā varētu kāds domāt, piemēram, ok, saprotu, vajag fiziski nu, kustēties, visi runā, visi ir, es zinu, ka to vajadzētu, man tur vajadzētu, tāpēc, ok, sestdien, brīvs, nu, davai, es aiziešu pastaigāties uz pusstundu, stundu, plus mīnus, ok, no rīta pieceļos, Pagaidā, tā ir brokastis, tāds drēgnes ir vispārējais, es pēcpusdienā, bērns jāliek gulēt, pusdienas, jā, pašam, kā pēcpusdienām gribas bišu noznosties, varbūt bišu atpūsties, nu es pelnīju atpūsties, jo es darbdienā nestrādāju, vakarā, toču vakarā iziešu, smuks, skaists būs, viss tur apgaismojums, viss būs smuki, būs labāk vakarā, ok, vakarā, pienāk vakars, pats noguris, filma sākas forša, jā, šis ir jās vispārējais, kas tur vainīgs tajā slep kavībā, man ir jāzina, jā, es to nevaru, tas nekas, nu, beigās, vēls, jāiet gulēt, visi jā. Teica, ka jāiet gulēt, mieks ir svarīgs un tā tālāk. Tas, uz ko es vedu, vairāk ir ļoti svarīgi, pirmkārtām nolikt precīzi laiku. Tur, nu, plus mīnus, tu, protams, to pusstundu vari tur pagrozīt, bet konkrēti pasaki, vai ieraksti, vai nolem, ka tad es eju un pārie darbi, tad vienkārši pakārtosies. Vai tā ir ģimene, vai tās ir pusdienas, vai kas tu pasaki, tikos es eju pasteigāties, ļoti svarīgi ir nu, konkretizēt to brīdi, kad tu to dari. Otrs, kas būtu forši, kad to varētu pielikt klāt kādai ieradumam, ko tu regulāri dari. Vienalga tur... piemēram, nu, protams, tiem, kam suņitiem ir vieglāk, bet varbūt iet kāds nezinu, ārā kaut kas viņam tur jāiztaisa šķūnīts vai garāžu, piemēram, tur jāiztaisa vai kaut kādas tādas lietas. Nu, katru vakaru viņš iet un tur vienkārši kaut ko aiztaisa ciet vai ieslēdz gaismu vai ko. Mīskasti var iznest. Mīskasti iznest. Nu, tad vienkārši... Arī kaimiņam. Jā. Iznest mīskasti un tad, piemēram, sāc ar to, ka tu apēji vienam kvartāliņam apkārt. Ar visu mīskastu. Nē, nu, variet ar mīskastu, tas būtu nedaudz interesantāk. Jā, biceps treniņš. Un tu kāds varētu piesieties, ka tu met ne tur, ne savā mīskastā, bet okay. Un tā tev būtu sprints pēc tam. Iespējams. Intervāl treniņš. Jā. Jā. Mēs jau esam jūsu plānu. Bet tā būtība, jā, nu, tu vienkārši iznes to mīskasti un apēj vienkārši vienu aplu. Un tad nāc iekšā. Jā. Kad ir svarīgs ir laiks, svarīgi ir varbūt pielikt kādam ieradumam klāt. Un trešais, kas būtu ļoti labi ieteikums, tas arī man ir ļoti palīdzējis, saliec tās lietas, kas tev ir vajadzīgas, nu kā saka, jau iepriekšējā dienā. Tas izklausās kā varbūt kā maziem bērniem, kā notiek liela daļa vecāla saka, saliec iepriekšējā vakarā somu, vai tev ir viss sarakstīt dienas grāmatā un tā tālāk tā joprojām, bet tas strādā visos vecumos. Un šajā gadījumā, nu kā piemērs, atkal no savas dzīves, kad bija mums, tā kā trenējos florbolā, jā, kad bija jāskrien reizi nedēļā cross stunda. Un es atnāku mājās, bija kaut kāda tiešām vēls, un ir ļoti, ļoti grūti tad piecelties un pārvarēt to, nu, ka es negribu vai nevaru, un tev ir, nezinu, 10 argumenti, kāpēc nedarīt, un varbūt viens vai pus arguments citam, kāpēc to darīt. Un tajā momentā, ja tu esi salicis tur tos skriešanās botas, un tev nav jārokās cauri savām drēbju skapiem, kaut kas jāmeklē, kaut kas ir pazudis, tu vienkārši nopūties no sākuma, nu labi, saģērbies, aizēja izskrien un es pats atceros, kā 11. Vakarā, nu labi, tas nav labs piemērs, var sakot, vakarā vienkārši es skrēju pa brīvības ielu pusstundu uz vienu pusi, pusstundu atpakaļ un
tad, kad tu to izdari, tad ir kolosālā tā labsajūta un tā un labās enerģija arī. Jā. Enerģija, bet arī tā kā tāds gandarījums pa sevi, ka tu to izdari, ka tu aizgāji un izdari, tā kā, nu, mission accomplished, jā, vai kad ir izpildīts, un tā sajūta ir vienkārši lieliska, nu. Un, lai piedod sievu, jā, ka es viņu pieminu vakardien arī, atnākam no darba, jābrauc uz mēģinājumu, deju mēģinājumu, negribu, nē. Un es tieši speciāli pēc tā mēģināju paprasīt, nu, bija labi, kad atbraucām tomēr. Nu, jā, bija labi. Jo tas ir tas svarīgākais aiziet cauri, tātad, pirmkārt, ieliekam tieši konkrēti vairāk vai mazāk to laiku, kad mēs to darīsim. Otrs ir, es jau aizmirsu, kas bija otrs. Kurpīts jāsliek iepriekšējā laikā. Kurpīts saliekam iepriekšējā laikā. Un, nē, otrs bija pa vidu vēl kaut kas bija. Bet laiks... Nu, jā, pieliec ieradumam klāt, pieliec ieradumam. Jā, tātad pirmais ir ieliekam konkrētu laiku, otrs cenšamies piesaistīt kādam varbūt sev zināmam jau pieradumam, pirms vai pēc, ko mēs daram, un trešais jau sagatavojamies iepriekšējā vakarā. Un tad, teiksim, tās lietiņas būs daudz vieglāk iesākt un izdarīt. Tas ir tas galvenais. Es piekrītu, un vēl ir tas, ko Guns arī, viņš perfekti nostāstīja, arī tas, kad ja tu kaut ko sev apsoli, un neizdari, tu sev ļoti nodari pāri un ļoti sev, nu, tā kā demotivē, tāpēc, ka tu jau esi sev vistuvākais cilvēks, nu, ja tu pats sev melo, nu, tad, nu, slikti, tu nevar sev uzticēties, jo es pati ļoti grūti, es pagājušajā gadā iesāku tādu, nu, pavilkos uz tādu, vai es to varu, vai es to nevaru ielīst tajā augstajā ūdenī ziemā. Ne tur es baigi peldu, ne meditēju, man tas riebjās, man joprojām riebjās, bet... bet aicinu visus pievienoties. bet ielīst, nu tā kā, tas man vairāk bija sevis salaušanas, jo, nu, es vairs nevaru tā sportot, kā es varēju agrāk tur dažādu veselības un tā tālāk apsvērumu dēļ, bet, nu, kaut ko tev jāatrod, kaut kas kā sevi tā kā pamocīt, pavilkt, nu, lai tu sevi cienītu, un tad tas bija tas mans izaicinājums. Un šonedēļ es domāju, nu jā, vajadzētu tā kā atsākt, ir vasara beigusies, beidzot jāielien ūdenī un apsolīju svētdienu iešu. Un tā kā Gunda saka, ai, no rīta bija kaut kas tur tas, tad bija tas, tad bija tas. Un tad es jau tā kā nolaidu tā kā to garu un domāju, ka es neiešu un vakarā es tā pēkšu sēžu un domāju, nē, es nevaru, man, nu, es nevaru sev tā kā piemānīt visu. Savāc savus panskiņus, aizgāju 30 sekundes ielīdu, izlīdu. Un tāds kaivs bija. Tik lēpna braucu mājās. Nu tā, kad vienkārši... Smaids parādās. Jā, jā, mūzika atpakaļ, uzgriezta. Jā, nē, es tur nosāli nekā, vēl jau silti bija. Bet, nu jā, tas, ka tu sev nemalo. Man aizvadītā nedēļa arī bija līdzīga pieredze, kā jau visiem ikdienas režīms paņem savu un skrējiens. Mums vēl ir suns, kuram arī savus procesus trīs reizes dienā ir jāveic, un tad sanāca, ka nu, tā diena beidzās nedaudz pēc 8, bet man vajadzēja izvest suni un ļoti gribēja pasportot. Nu, tad es apvienoju, ņēmu suni pavadā, gājām uz skolas stadionu, nu, viņš skatījās riņķī un pētīja, ko es tur daru, un es tikmēr vingroju, nu, un tad cilpojām atpakaļ. Nu, tad Suns bija laimīgs dažani izskrieties, ne? Jā, un tad beigās visu apvienoju, nu, tāpēc es saku, tas arguments par to laiku, nu, es piekrītu jums. Tas ir, kur ir tā tā prioritāte? Atrast, jā, salikt prioritātes un vienkārši atrast tos tukšos logus un varbūt tiešām piesaistīt kaut kādam citam ieradumam un soli pa solim jau to attīstīt. Jā, jo ja tu ļausi sev to pamēģināt, tev iepatiksies, nu nav tā, ka, ja, nu, ja tu atradīsi īsto aktivitāti un ļausi sev pamēģināt pāris reizes, tu sapratīsi, ka tas ir forši un tu gribēsi to sajūt, un tad jau tu atradīsi to logu, vienkārši vajag to sākumu. Īstenībā ļoti labs laiks ir kaut kāds atvaļinājums, vai tad, kad tev pamainās pašam tas dzīves režīms, sāk tajā brīdī, jo tad tu tā kā sapratīsi, dabūsi to sajūtu, un pēc tam jau tu viņu ieriktēsi kaut kur ikdienas rutīnā. No mūsu sarunas es arī saprotu tiem, kuri varbūt nu, meklē veidus vai plāno uzsākt vai nu, padarīt fiziskās aktivitātes regulārākas, tad caurstrāvot tas, ka tomēr vajadzētu nu, to vienu partneri vai to kaut komūnu atrast. Vai tas ir draugs, treneris, tev... ģimenes loceklis, kurš, nu, kurš var to sākumu nu, pavilkt pareizi. Tas ir atkal atkarīgs no personības, no cilvēku personības, jo ir tādi, kas labāk to meža vidū, tur, kur neviens neredz un pēc iespējas agrāk vai vēlāk liekas neredz, un viņš pamazām to sāks, un viņš varbūt nav tik atvērts tai sabiedrībai. Bet ir, protams, arī tie, kam vajag tieši to masveidību, lai viņu iekustinātu.
Nu, trešā grupa, es gribētu teikt, atrodat vienkārši sev tādu draugu vai draudzeni, kuru zinat, kad viņa ir tik uzstājīga, nu tik uztājīga, nu, kad aptuveni pieķersies un neilaidīs, kamēr tu neiziesi ārā. Bet, nu, tur, protams, ar tādu savstarpējo cieņu, kad tu iedod to zaļo gaisu, saki, tu drīksti mani zvanīt 30 reizes prasīt, tu drīksti braukt pie manis zvanīt pie durvīm, un kamēr es atnākšu un kamēr mēs izdarīsim. Arī tāda ir opcija, kad cevišķi, nu, uzrunāt kādu, kas varbūt tiešām ir tajā fiziskajā aktivitātē, un dot zaļo gaismu es gribu, bet es gribu un negribu reizē, bet tu drīksti mani tā kā visu laiku, nu, vilkt ārā. Pagrūst, jā. Bet vēl es gribētu piebilst varbūt to, ka ja tu tiešām neesi bijis tādā saskarē ar to, nu, teiksim, fizisko aktivitāti un kaut kādu vingrinājumu izpildu un skriešanas tehnikām, tad varbūt vajadzētu pakonsultēties arī, nu, teiksim, ar ārstu vai kādu speciālistu vai treneri, kā tās lietas darīt pareizi, jo, nu, ir kaut kāda sīkumiņa, kur tu daudz sev nevar nodarīt pāri, bet arī tā pati skriešana, ja tu īsti nedari pareizi, vai tev, piemēram, tavu muguru un tavu vēdera presi nav gatava tādai slodzē, nu, ka tu tā kā vari arī mazliet sev sāpināt. Tā kā, ja tu neesi droši un pārliecinās, tad varbūt sākumā arī mazlietiņa aizēja, nu, pie tā paša fizioterapeita vai ne? Izēja tehnisko apskatu savu. Izēja tehnisko apskatu, jā, un tad ielē labu degvielu, un tad... Uzpildies ar labu ēdienu, jā. Jā, jā, un tad sāc tā, nu, tā, lai tev... Lai tas ir droši un patīkami, lai nav nekādā brīdī tā, ka tu sev dari pāri. Mēs iepriekš runājam par iekšēju ārēju motivāciju, ieradumiem, nu, tādu motivāciju arī no citiem cilvēkiem, paraugu ņemšanu tā tālāk, bet, manuprāt, arī viens no, nu, no tādiem stūrakmeņiem tam visam, lai tās fiziskās aktivitātes būtu tiešām daļa no ikdienas un būtu šis te ilgtermiņa apņemšanās, sauksim tā, nu, ir jāatrod, laikam, tā aktivitāte vai vairākas aktivitātes, kas tiešām patīk. Jā, piekrīt. Jo tu jau nedarīsi tas, kas tev nepatīk, vai tas ir tāpat kā rēšana, kad cilvēki, teiksim, ļoti drastiski, nu, maina to savu diētu ikdienas. Nu, cik tu ilgi tā mocīsi sevi? Nē, nu, ja tev tas patīk, tad jā, bet teiksim, jāmēģina. Mums bija, kad es arī studēju, bija tieši sporta uztura lekcijā par to, kad nu, arī sāc ar to mazumiņu, noliec tās kaut kāds, nezinu, cik tev tur 8 lietas jādzert, vairāk ūdeni, ēst vairāk dārziņu, lalalā, nu nesaliec visu uzreiz vienā nedēļā. Padzer sāc ar to ūdeni, tā ka tu esi to ūdeni kaut kāds mēneši jau vairākus, un tas ir tavs jau ieradums, tā kā Gunta saka, vairs nevis, nu tāda piespiešanās, tā ka tu to dari automātiski, liec nākamo klāt. Tāpat arī, ja fizisko aktivitāte atrod, kas tev patīk. Nu tā, lai pats treniņi ir tāda sajūta, varēja jau vēl, gribas vēl, man gribas vēl to darīt. Nevis gaidi tā, ka, nākamo. Jā, treniņu, nevis jā. To nomoc tos 5 km nomirst un uz gadu vienkārši negrib ne botas redzēt, ne to draugu, kurš tev aizvilka. Nu tā, nu tā kā jā, atrod to, kas tev patīk. Jo katrs var kaut ko atrast. Šitin piekrīt Ivetei, ka tā vajadzētu izdarīt, ka vajadzētu iet mēģināt daudzas lietas. Jā. Un es aicinātu sabiedrību atmest to latviešu, es nezinu, kā viņu nosaukt, tur kādam sociologam jāprasa. Nu nē, nu tas piemēram, kad tu aizeji, nu kā es tā iešu, es tur tā kā padarbošos, viņi man tur iedos nūjas, tur piemēram nūjošanā es panūjošu, viņi man tur veltīs tā treneru laiku, a kā tas viņai pēc tam pateikšu, nē, man būs kauns. Nu nē, nu nav kauns, nu tu drīksti iet pamēģināt, tu drīksti patestēt, tāpēc jau ir atvērtie treniņi, atvērtās kaut kādas tikšanās, kur mēs nākam, izmēģinam, iztestējam un tas nav, nu tas nepadarīs tevi pasliktāku cilvēku, ja tu pateiksi, nu, man šitas īsti varbūt šobrīd neaizrauj, bet ej, mēģini, pamēģini vienu, pamēģini otru, paņem pamētā bumbu, paņem paskrien, paņem panūjo, paņem ielien iekšā varbūt kaut kādā septembrī vai tagad jau oktobrī gaujā, prātīgi, protams, vai ne, fasēdz un iznāc ārā. Un droši mēģinam un nebaidamies, tas nav slikti arī, ja tu pateiksi pēc tam, tā kā, nu, ka tas tev nedara, ka tev tas nedara. Tas nebūs ne tava vaina, tas nebūs ne kaut kāda necieņas izrādīšana, tas ir vienkārši atlases process, kurā izziņas process, es gribētu teikt, kurā tu saproti, kas tev konkrētā vecumā patīk, interesē un kas varbūt aizroj. Tas ir svarīgi saprast. Zināt to, kas tev, ko tu negribi un kas tev nedara, tas ir jau arī ļoti daudz. Tas jau ir ļoti daudz zināt. Nē, tas man nepatīk. Un visu. Tiešām ir forši, kad atrod dažādas tās aktivitātes. Jā. Tā kā Ivet vienā brīdī arī minēja, nu, kad savienojums aerobās slodzes, skriešana, riteņa, peldēšana plus spēka slodzes,
nu, veidot tādu ļoti labu kombināciju. Jo, vismaz priekš manis arī viena no spēcīgākām motivācijām ir tad iekšējā tā devīze, ka tu esi gatavs dzīvei. Jep. Tu, nu, var savu tu suni esi, pacelt. Tu esi gatavs ikdienai. Tu vari pacelt, tu vari aiziet, tu vari aizskriet, tu vari aizmīt, tu vari uzlekt, tu vari pievilkties. Nu, tā kā... Šitas bija baigi labais. Man gan jau, ka kāds ir noteikti no klausītājiem arī redzējis to video, kur vesētiņš. Nu, tā kā tāda... Ā, trenējās ar to bumbu, to mazmeitiņu. Viņš vienkārši iziet ārā, viņš tā kā, un visi kaimiņi skatās, nu, ka galīgi sajūtas prātā, jo viņš vienu kustību tikai, nu, tā kā paceļ uz augšu, pietupjās paceļ, pietup, svaru bumbu, man liekas, viņš tur vēl kaut ko mēģināja celt, un viņš trenējas, un trenē, visi domā, nu, tā kā nesaprot, nu, kāpēc viņš to dara, un viņš tur dažādās pozīcijās, dažādos laikos, jā, tur mēģina, un beigās, liekam, bija Ziemassvētkos, viņš aiziet, un viņš iedod dāvanu, un viņš var pacelt mazmeitiņu. O, cik forši. Un tas bija tās, nu jā, nu, bet tas jau ir tas, tas stāsts arī par tām lietām, kad, nu, kad ir, mēs saprotam, trenējamies mērķtiecīgi, un beigās, ka izdari, tad, un, ka tu vari, ka tu vari izdarīt to lietu. Mm. Tas ir apzināti ļoti svarīga apziņa, jebkurā vecumā, un cevišķi, man liekas, pēc, nu, es nezinu, 30, nu, pēc 40, gribētu teikt, vairāk uz vecumu, ir ļoti svarīgi apzināties, ka tu vari tiešām, ka tu vari iet, ka tu vari soļot, ka tu vari darboties, ka tu vari kustēties, kad, un, protams, visas tādas veselības bonusi, kā saka, jo ilgāk kusties, jo tev ilgāk pats ķermenis saglabās labāku gan izskatu, gan sajūtas, gan kustību amplitūdas un vispārējais, un, un, nu, kā piemērs, atkal no savas dzīves, es abrīnoju savu mamu, kad viņai šobrīd ir 74 gadi, un viņa man saka, hei, šodien nonūjoju 4 kilometrus. Es šodien jūtos labāk, es no rīta 4 un vakarā 4, tā, ok, paskatās uz saviem sieviem pielikt. Un es tā, wow, man bišķi tā kā, bišķi, man nav laika, jā, man nav laika, viņa ir laiks, jā, bet jā, svarīgi ir kustēties. Jā, un jā, jo tas bija arī tieši tajā pētījumā ar tā kā senioriem, kad ir tas mums tas, nu, tā kā dzīves loks, tā kā varavīgs, ir sākumā tu esi lejā, tu sāc attīstīties ļoti strauji, lalalā, sāc rāpot, sāc, tad tu esi tajā savā zenītā, tur augšā, un tu kaut kādā brīdī tu eji lejā. Un tas, ka tu paliec fiziski aktīvs, tev to varavīksnes lejas daļu pavēlka aizvien tālāk, nu, tā kā tie vairs nav, piemēram, 60, tie jau ir 70, 80, 90 gadi. Dzīves kvalitāte. Tu uzņemies atbildību par savu dzīves kvalitāti, to atlikušo, kas nu tev tur ir. Un tā kā tā, man liekas, ir īstenībā galvenā motivācija, nu, tā kā tu gribi savu nākotni redzēt, jo ja tu tagad nemainīsi, te nākamais 5 gadus, tu jau eji tikai uz leju. Tu jau eji tikai. Un vecuma posmos ir ļoti izteikti arī, nu, ceļuši vecākiem cilvēkiem ir izteikti tas, kad ja mēs kaut kādu, nu, tur 20, 30, 40 gadu vēl varam atļauties braukt cauri ar to teicienu mano laika, man es esmu ļoti aizņemts un tā tālāk, tad savukārt šajā vecumā, nu, kas jau aiziet tur pēc 50, 60 gadiem, tad šajā gadījumā, ja tu kļūsti mazaktīvs, tas tev diezgan strauji arī visu šo dzīves kvalitāti pasliktinās. Un ir ļoti, ļoti svarīgi, jā, nu, tur aprunāties ar speciālistiem, ar treneriem, kas ir svarīgi, kādi vingrinājumi ir svarīgi. Un par to visiem muskuļiem, masām un spēkiem un tā tālāk, bet tu, kā saka, ar to treneri var aprunāties, vai tiešām tu saglabā šo dzīves kvalitāti, nu tad apsēdies un izdomā, kas tev motivē, vai tiešām tas ir varbūt tavs dzīvesbiedrs vai dzīvesbiedrine, kad jūs gribat kopā būt vēl aktīvi paceļot, kaut kur pastaigāt pa takām, redzēt, kā tas varbūt citas zemes vai vietas, varbūt tie ir tiešām mazbērni, kuriem tu gribi un spēj izskriet līdzi, vai pacelt viņu tajos Ziemassvētkos, samīļot un tā tālāk. Jo tās motivācijas tiešām var atrast, tikai, nu, bišķi jāapskatās varbūt apkārt vai arī sevī bišķi iekšā. Jā, piekrīt. Piekrīt. Novēlējums klausītājiem sarunas noslēgumam. Mīlēt sevi, atrast to savu veidu, kā tu vari sevi iepriecināt un kā tu vari sevi uzturēt formā un lai izdodas. Tieši tā. Teikšu paldies Ivetei un Guntim. Mēs kopā ceram, ka tiem, kas nepieciešam šī epizode, dos motivācijas pret pirmos soļus, lai ikdien papildinātu ar fiziskām aktivitātēm, bet tiem, kas jau ir aktīvi, turpinam kustēties un aicinam pievienoties arī apkārtējos. Novēlam ir katram atrast aktivitātes un dombiedas, lai fiziski aktīvam dzīvesveidam nebūtu nepieciešama motivācija, lai tā top par ikdienas sastāvdaļu.
Paldies klausītājiem, paldies viesiem un informēju, ka nākamā epizode sekos jau pavisam drīz un tēma būs par sportu ģimenēs. Bērni bieži sporto, bet vai vecāki rāda piemēru. Uz tikšanos, atā! Atā! Uzredzēšos!